Sveiki atkal. Sveiks, Rihard. Čau. Tā kā jauna nedēļa, jauni darbi. Pirmais, ko tu man varētu pastāstīt par šonedēļ, kas ir noticis, pastāst man lūdzu par Eiropas kontekstā Baltās grāmatas pieņemtajiem jaunumiem. Tā nav tikai aizsardzības Baltā grāmata, tā sauktā dēvētā Baltā grāmata, kuru apņēmās jaunais komisārs Kubiļus, aizsardzības komisārs, tā ir arī jauna pozīcija, izveidots pirmajās 100 darba dienās. Protams, tas sausais atkums jau nav Baltā grāmata, tādēļ, ka ir pagājušas 100 dienas, bet visas tās akūtās nepieciešamības stiprināt aizsardzības spējas Eiropas Savienībai, to pat stiprināt aizsardzības industriju. Tad Kubiļus ir nācis klajā ar šo redzējumu, kas ir gan vidēja termiņa, gan ilgtermiņa stratēģija, kā stiprināt aizsardzības industriju kopumā Eiropas Savienībā, atsevišķi dalībvalstīm, kā efektīvi izmantot tos resursus, kas Eiropas Savienībai arī ir, jo viņi nav, kā saka, bez limita neizmērām, ir diezgan daudz ierobežojumu. Kas ir ļoti būtiski, ka tieši pie šīs Baltās grāmatas publicēšanas ir arī cits liels notikums noticis, kas ir no Eiropas komisijas prezidents paziņojums par Eiropas Savienības pārapbruņošanas plānu, kas ir paredzēts turpmākos 5 gadus mobilizēt līdz pat 800 miljardiem eiro, lai tā tad stiprinātu Eiropas Savienības aizsardzības spējas, tajā skaitā ir aizņēmumi pārsvarā. Tas, diemžēl, pagaidām ir tā, ka ir skaļš paziņojums, ir ļoti liela ambīcija, bet, protams, pilnīgi visas dalībvalstis un politiķi jautā par tām detaļām, kur vēlns ir detaļās, kā šis finansējums tiks rasts. Protams, lielā mērā tas ir redzējums tātad ar aizņēmumiem, dalībvalstīm aizņēmumi. Un otra lieta ir arī tas redzējums, ka varētu arī dot to elastību budžeta deficīta audzēšanai, lai varētu šīs aizsardzības spējas komponentes īstenot līdz pat 1,5% pieaugumu varētu audzēt dalībvalsts saviem budžeta izdevumiem, deficītiem tajā skaitā. Vai tas ir Latvijas nacionālajās interesēs atbilstoši? Pagaidām man ir grūti teikt, jo visticamāk, ka ne. Jo tāda budžeta deficīta audzēšana, protams, lielām ekonomikām ir vieglāk kompensēt vēl ar ilgtermiņu kaut kādām citām saistībām, bet mums jau tagad ir jāapkalpo ārējais parāds, kur burtiski no mūsu valsts budžeta līdzekļiem ik gadu vairāk kā, ja nemaldos, miljards vai pusotrs miljards eiro aiziet tikai mūsu ārējā budžeta apkalpošanai. Tas ir praktiski, mums ir aizņēmums, bet, lai aizņēmumu apkalpot, ir arī diezgan liela izdevuma sadaļa. Un tagad audzēt vēl pamatīgāk šo aizņēmumu sadaļu nozīmēs, labi, mēs varam dabūt aizņēmumu, pieņemsim 500 miljoni, bet jau ir skaidrs, ka no tiem 500 miljoniem jau uzreiz kodienas liela daļa aizies šī parāda apkalpošanai, jo tiks audzēts tātad ārējais parāds kopskaitā. Līdz ar to no tiem 800 miljardiem, kas ir skaidrs, ka 150 miljardi būs pieejami dalību valstīm, aizņēmumiem nosacīt ar Eiropas Savienības tādiem garantijas nosacījumiem. Tad būs atkal jautājums, uz kādiem nosacījumiem šie aizņēmumi tiks doti no Eiropas Savienības puses. Saku, vēlns ir detaļās, ir labi, ka ir šāda iniciatīva, šāds plāns, bet ir jāsaprot, ka pieņemsim tie 150 miljardi, neskatoties tie 800 miljardi, kas potenciāli varētu būt 800 miljardi, bet 150, ka tie tiek izdalīti arī uz 27 dalību valstīm. Un ne jau rīt vai parīt apgūstam līdzekļi, bet tas ir paredzēts 5 gadu griezumā. Līdz ar to varam noreducēt, ka tās summas pieejams dalību valstīm ir aizņēmumiem, nebūs mega lielas. Bet jautājums būs, protams, cik mēs esam gatavi argumentēt tās pozīcijas, kas ir akūtās nepieciešams šādiem aizņēmumiem, vai mūsu aizsardzības ministrija mājasdarbi jau ir izpildījusi. Man ir grūti teikt, bet man ir pārliecība, ka vajadzētu jau būt skaidram redzējumam, kur tad mēs šos jaunos instrumentus varētu īstenot, jo
aizsardzības komisārs Kubiļus, izstrādājošo balto grāmatu, jo īpaši ir strādājis ar Austrum Eiropas valstīm, tieši robežu valstīm. Tur ir gan kritiskā infrastruktūra, mobilitāte, tā nav tikai aizsardzība. Ļoti daudz jautājumu. Bet šis ir ļoti nozīmīgs dokuments, juridisks dokuments, jo, pieņemsim, Kubiļus redzējumā tie ir mobilizējums 100 miljardi aizsardzības industrijai un militārajai mobilitātei. Kādēļ es teiktu, ka tas ir būtiski, jo līdz šim iezīmētā, žargonā, Briseles aploksne militārai mobilitātei vispār uz visu Eiropas Savienību veidoja 1,5 miljardi. Piedodiet, tie ir pāris tilti Eiropā, varbūt pārbūvēt tam līdzīgi. Mums ir daudz dramatiskāk jāveido šī kritiskās infrastruktūras savienojamības militārās mobilitātes ietvaros. Cik es atceros, lasot, kas tur bija rakstīts, tur bija iekļauts kohēzijas fonda pārskatīšana. Kohēzijas fondus varēs teorētiski tagad tērēt tieši ārējās robežas nostiprināšanai infrastruktūras. Tas ir kaut kas tāds, kas varētu teorētiski Latvijai būt ļoti izdevīgi. Jā, bet atkal redzam, es atkal, tas ir redzējums, ka varētu būt finansējums. Tas nav skaidri iezīmēts. Bet kohēziju es pieļauju, ka ļoti lieliem aplausiem varētu būt, pieņemsim, Dienvidvalstis, kuriem tie izaicinājumi varbūt nav tādi kā Austrumvalstīm. Bet ir skaidrs viens, ka arī Austrum centrāla Eiropas reģions, arī kohēzijas līmenī vēl joprojām ir tā būtiskā atšķirība starp rietumu vai pat arī dienvidu valstīm. Un tagad ņemt no šīs kohēzijas vēl citiem svarīgiem infrastruktūriem, kas nav tikai militārie, īsti korekti nebūtu. Un otra lieta, kas ir arī izceļama šajā visā jautājumā, ka ir šie potenciālie finanšu resursi būs pieejami aizdevumu formā. Bet turpretim tiek šajā procesā ignorēts, ka tieši šīs valsts, kas ir centrāla un austrum Eiropas, ir tās, kas ir galvas tiesu priekšā visām citām dalību valstīm, ieguldot aizsardzībā līdz šim. Jā. Es šeit runāju par aizsardzības budžeta tēriņiem. Mūsu reģions ir praktiski tie, kas ir jau 3%, turpretim dienvidu valstis, turpat ir valstis Eiropas Savienības dalībvalstis, kurš arī ir NATO, kas nesasniedz pat 1% saviem aizsardzības. Protams, tagad ir izsāsts lieliski, ka būs iespēja ar kaut kādiem aizņēmumiem, atvieglojumiem viņiem audzēt savu aizsardzības budžetu, bet turpretim diezgan netaisnīgi, kas ir jau ilgadēji investējuši aizsardzībā, ka viņiem papildus loks, un ar ko es ar šo visu gribu pateikt, ka tomēr šeit Eiropas parlamentā vēl skatot šos visus mehānismus pārējo, mēs uzstāsim uz to, ka ir jābūt arī grantiem. Ir jābūt grantiem, un šeit, es domāju, loģika ir tāda, ka grantu sistēma būtu piemērojama tām dalībvalstīm, kuras jau būtiski iegulda savā aizsardzībā, vai tas arī ārējās robežas stiprināšanā, tajā skaitā Baltijas valsts, Polija, Somija, un ka tur varētu noteikt, ka šīm valstīm ir grantu veidā pieejams šis finansējums. Pārējiem, ar aizdevumiem, aizņēmumiem ar tādu virzību. Bet es domāju, ka būs ļoti daudz sarežģītas diskusijas šeit Eiropas parlamentā. Tu minēji kohēziju, bet šeit arī ir liels spiediens pārskatīt tos finansējuma avotus, kas attiecās uz to saucamo zaļo kursu. Eiropas parlamentā ir pieaugums, no konservatīvo reformistu grupas ir diezgan strikta nostāja, ka arī šeit ir jāpārskata finansējums un tā ambīcija iepratim tiem izaicinājumiem, kas saistās ar drošību un aizsardzību. Jāsliek ir svara kausos, kas tagad ir prioritārāks. Es domāju, ka šeit bez liekām diskusijām ir arī tā atziņa, ka aizsardzība un drošība prevalē pagaidām par tiem mērķiem, kas saistās ar klimata mērķiem. Okay. Paliekot tad uz aizsardzības drošības nots, otrdien Latvija, Lietuva, Igaunija un Polija, visi 4 valstu aizsardzības ministrijas iznāca klajā ar paziņojumu, ka vajadzētu izstāties no Ottavas konvenciju vai pārstāt viņas darbību. Ja? Ottavas konvencija, kas ierobežo tieši kājnieku mīnu uzkrāšanu, glabāšanu, iepirkšanu. Jā. Tu kaut ko līdzīgi jau minēji pirms gada?
jā, es ne tikai minēju. Ir labi, ka šāds lēmums ir pieņemts. Tagad virzamies pie izpildes, arī kā reģionu valstīm, bet, protams, ir svarīgi arī tas iepriekšējais fons, kā līdz tam ir nonācis. Un tu minēji, jā, pirms gada es vēl vadīju Saeimas ārlietu komisiju, un jau tad bija aktuāls jautājums par to, vai Latvijai vai arī plašāk Baltijas valstīm, Polijai, teiksim tā, valsts, kas robežojas ar agresoru valsti, vai būtu jāpaliek dalībā šajā konvencijā, vai tomēr redzot to kara darbības vešanas taktiku un veidu, ko veids Krievija Ukrainā, un redzot arī to, ka mūsu reģionu valstīm nav tas strateģiskais dziļums potenciālā agresoru pieņemsim uzbrukumu gadījumā, vai šis elements kainieku mīnas paralēli arī citiem aizsardzības mehānismiem, prettanku mīnām tā tālāk, būtu vitāli svarīgs potenciāla agresora uzbrukuma gadījumā atturēšanas, aizturēšanas elements. Un es atminos, jā, pirms gada tas bija sākums diskusijai, bet tur arī bija tā brīža politiskā vadība, gan arī bruņoto spēku vadība pateica, ka neredz nekādu nepieciešamību un nekas nav vajadzīgs, un mēs paliekam tur, kur mēs esam. Turpretīm es aicināju šo dialogu, trialogu, četrologu vai kā ar reģionu valstīm nepārtraukt turpināt par šo, ne tikai runāt, bet mēģināt pārliecināt arī vienam otru, ka šis ir svarīgs elements. Tad tā komisijas sēde arī palika ar to, ka tā brīža politiskā vadība nē, bruņoties spēki nē, bet tas neliedz veidot sarunas. Un jā, un par šo periodu, gads vairāk, es tomēr nevis aktuāli, bet uzturēju komunikāciju ar kolēģiem Lietuvā, Igaunijā un Polijā. Un arī tur ir līdzīgi domājoši politiķi un arī bruņoto spēku pārstāvji, kas uzskata, ka ir jāvirzās uz to. Mēs redzam, ka tas, kas ir noticis šonedēļ, tie aizsākumi jau bija pirms pāris mēnešiem ar dažādiem paziņojumiem no reģionu valstu politiskiem līderiem. Pieņemsim, pirms vairāk kā 10 dienām bija Polijas un Lietuvas aizsardzības ministru sanāksme, pēc kuras bija preses konference, no kuras, cik man tā informācija ir arī no poļu kolēģiem no Lietuvas, kad īstenībā tajā preses konferencē bija doma Polijai un Lietuvai paziņot, ka viņi izstājas. Bet skaidrs atkal visi vienmēr uzlieks to, ka tam jābūt reģiona lēmumam. Tur ļoti skaidri Lietuvas ministri teica, ka gaida vēl Latvijas nostāja. Kas man tulkojumā ir, ka mēs esam tas beidzamais posms, kas vēl nav sniedzis konkrēti savu atbildi. Pilnīgi cita situācija ir ar Somiju. Somijai jau ir process, kur viņi savos ietvaros NBS ir uzdevuši šo veikt šo te arī pētījumu. Es esmu runājis aktīvi uzturējis kontaktu ar Somijas aizsardzības komisijas vadītāju Juha Kopra, kurš apliecināja, ka likumdevējā, tātad parlamentā absolūtais vairākums ir par izstāšanos. Tagad ir vienkārši šis te procesuālais punkts, jo lai NBS sniedz, bet viņi iet uz to. Un, protams, viņi arī skatīsies, ko dara Baltijas valsts ar Poliju. Tad, tiešām garš stāsts īsts. Mēs atminamies gada sākumā atkal dažādi politiskie spēki Latvijā, Nacionāla apvienība tajā skaitā. Mēs visu laiku uzturējam, ka ir jāizstājās, ka ir jāvirzās uz šo lēmumu pieņemšanu. Latvijai jābūt arī tam, kas rāda to piemēru, jo tas varētu uzreiz pavilkt uz to pozitīvo lēmumu pārējos. Mēs redzējām 18. janvārī aizsardzības ministrs uzdeva nacionālajiem bruņotajiem spēkiem sniegt izvērtējumu un atzinumu. Un, kas ir būtiski, neminot nekādu izvērtēšanas to atvēlēto termiņu. Bez mazai izvērtējot, kad nāksiet, kad gribēsiet, tad nāksiet. Skaidrs tādi janvārs, februārs, darbība nav, bet šis jautājums mēs redzam ar vien vairāk un vairāk aktualizēt. Polija, Lietuva, Igaunija jau ar paziņojumiem un citu, un norādot, ka Latvija ir tāds pēdējais posms. Un tad šīs nedēļas sākumā, iepriekšējās nedēļas beigās, brīvdienā, sestdienā,
Latvijas premjerministre ierakstu sociālajos tīklos, Jā, redzot šo te Otavas konvencijas jautājumu un reģionu valsts virzās uz izstāšanos, viņa uzdos NBS veikt izvērtējumu. Un tad tev neliekas jautājums, bet aizsardzības ministrs jau uzdeva, vai tad tur jau kāds izvērtējums nav? Nu, tad kas notiek? Nacionāla apvienība, mēs nebijām pēdējā brīdī kaut ko karstu ņēmuši un uzcepuši. Bija sagatavots likumprojekts, kuru mēs neesam karstas zupas strēbē. Mēs jūtam, kāda ir temperatūra reģionā, mēs redzam, kāda ir paziņojuma, kāda ir tā nostāja, kāds nobriedums ir tam lēmumam. Un mēs redzam, ka Latvija ir pēdējais posms. Un šo sagatavoto likumprojektu iesniedzot Saeimā, kas nenozīmē uzreiz arī pieņem, tas nozīmē vispār, ka tas ir nonācis Saeimā dienas kārtībā augstākajā politiskajā līmenī, jo šeit ir būtiska viena lieta. Izstāšanās par konvenciju nav izpildvaras kompetence. Tā ir Saimas ratificēta, ka mēs iestājāmies, un Saima arī ratificē likumprojektu, nevis ratificē, bet pieņem likumprojektu par izstāšanos atbilstoši konvencijā noteiktajam veidam, kā var izstāties. Nevis vienkārši mēs izstājāmies paziņot. Nē, atbilstoši juridiski korekti, atbilstoši arī Vīnes konvencijai. Nu tad pirmdien Nacionālā apvienība iesniedz Saimā. Un šeit arī daudz pārmet, ka mēs kaut ko mēģinām spausludināt. Piedod, mēs nekādas nevirzījām, nekādas preses relīzes, mēs iesniedzām, tas ir tur. Par to zina noteikti koalīcijas partneri un valdība, ka šāds likumprojekts ir nonācis Saimā. Un kas notiek dienu vēlāk? Dienu vēlāk premjerministre, tātad ignorējot tur atzinuma termins, ko viņa pati sniegus, vai arī paziņo, ka Latvija viss izstāsies. Piedod, man no tās politiskās pieredzes redz, ka bez šī grūdiena no Nacionālās apvienības iesniedzot likumprojektu jau Saimā, diez vai mēs redzētu arī šādu vēl paziņojumu. Es pieļauju, kaut kādu redzētu, bet ne tā, kā tas tagad ir attiecīgi noticis. Man ir prieks, ka virzamies. Protams, otra lieta, tāda absurdā lieta ir, ka ceturtdien bija iespēja Saimai balsot par šī likumprojektu nodošanu komisijām. Mēs redzam, kas notika. Politiskā akrobātika pārmeta Nacionālajai apvienībai kaut kādu politisko greizsirdību vai šo te, es ļoti atvainojos par tur mērīšanās ar konkrētām lietām, kas nebūtu nav, kā es jums arī stāstījis, iemesls un loģika NA rīcībai. Un likumprojekts, kas ir būtiski, ka tad, kad bija jābalso tātad par nodošanu vai vispār iekļaušanu darba kārtībā šo likumprojektu, tātad jaunās vienotības pārstāvs kāpa tribīnē Saeimas un teica, ka visi ir par un vajag, bet visam jābūt ir ļoti kārtīgi izsvērtam un kvalitatīvi un nekvalitīvas lietas nevar atbalstīt un ka nākamnedēļ ministru kabinets iesniegs likumprojektu par izstāšanos. Tad šeit ir ļoti būtiski. Izstāšanās nosaka pati konvencija, kā dalībvalsts var izstāties. Un tie ir ļoti skaidri atrunāti arī atbilstoši Vīnes konvencijai, tātad par starptautiskiem līgumiem. Tie ir 3 panti. Tie 3 panti, kuri nevar būt ne savādāk pasniegt nekā. Ir tieši atbilstoši, kā Nacionāla apvienība arī iesniedz. Tas, kas ir būtiskais, ka, teiks, jā, bet tur anotācijā daudz lietas nav, tur pieņemsim daudz pārmet, jā, bet tur pieņemsim nav uzrakstīts, pieņemsim izklāstīts, kā ietekmēs šis lēmums tautsaimniecību. Šis likumprojekts nav par mīnu ražošanu vai vēl ko. Šis ir par izstāšanos no konvencijas. Izstāšanās no konvencijas nemaksā un uz tautsaimniecību neatstāja nekādu tiešu ietekmi. Un tā tas arī ir atspoguļots. Piekrīt, ka daudz teiks, ka ļoti izvērsti anotācijā minēt līdz skrupulozai detaļai. Anotācija nav juridiski saistošs dokuments. Tas ir pavadošais dokuments likumprojektam, kas vienkārši skaidro, kāpēc mēs izstājamies vai kā. Un, protams, mēs varam uzrakstīt 50 lapas pušu anotāciju vai diezgan konsolidētu 2-3 lapas skaidri pasakot to iemeslus un virzīties uz priekšu. Līdz ar to es domāju, ka mēs redzēsim šo akrobātiku. Es neredzu, ka būtiski atšķirsies tieši šī likumprojekta sadaļa, ko iesniegs ministrs kabinets, un tad ar pārmetumu redz, ka nekvalitatīvus likumprojektus iesniedz.
Piedodiet, tas ir bleķis. 10 gadus esmu Saeimā strādājis aktīvi ar Saeimas juridisko biroju. Jā. Jūs pat nevarat iedomāties, cik daudz likumprojektu, kas no ministru kabineta nonāk Saeimā, visos lasījumos tiek laboti no juridiskā biroja, jo viņš ir brāķis. Un, ziniet, līdz ar to šie te pārmetumi ir nekorekti, nevietā un absurdi. Līdz ar to, kā teikt, mums vajag straujus lēmumus, kur bija iespēja. Nē, gaidīsim vēl kaut ko, kaut gan tas nemainīs tiešām to rezultātu. Tā kā, tas tāds varbūt stils ir vadošai valdības partijai. Nekad ne pie kādiem apstākļiem neteikt, ka kaut kas ir izdarīts bez viņiem. Cilvēki, es domāju, arī nav naivi un redz tās lietas. Bet, jā, tāds ir tāds sausais atlikums par Otavas konvenciju. Un šīs akrobātikas man uzreiz nedaudz tas atgādina akrobātiku ar Orbānu Eiropā. No Latvijas akrobātikas Orbāna akrobātika, kur viņš, redzējām pagājušajā reizē, arī runājām par to, kā viņš sabotē, teiksim tā, Krievijas jautājumā, ja. Tagad Orbāns savukārt ir noņēmis savu veto no sankciju pakas. Kā skaidrot, kāpēc tas tā ir? Nē, es domāju, ka šī nav pēdējā reize, ka Orbāns rīkojās šādi. Tā ir praktiski viņa rīcības rokraksts. Mēs redzam, tagad bija par šīm sankcijām, bet vēl pirms 3-4 mēnešiem bija 16. sankciju pakotne, kur arī atminamies, Orbāns pateica, ka viņš neatbalstīs sankcijas. Un tur bija būtiski vērsts uz ēnu floti un uz tādiem jautājumiem. Un tas viens šantāžas elements bija tāds, ka beigās viņš, protams, piekrita, un tas piekrišanas iemesls bija tāds, ka Eiropas Savienība deva garantijas par gāzes un naftas piegādēm Ungārijai. Tad šajā gadījumā Ungārija bija tā, kas arī publiski komunicēja, Orbāns komunicēja, ka viņi uzstāja uz virkne sankcionēto oligarhu izņemšanu no sankciju saraksta, kā Friedmans, tas pats Pjotrāvena čoms. Un paldies Dievam, sankciju apjoms palika tāds bez jebkādām korekcijām. Un te atkal būs iemesli, kas tad tika atkal nopērdots. Šeit ir cits elements, kas nostrādāja, es nezinu, vai daudz pamanīja vai nē. Ungārijas pozīcija Orbāna attiecībā uz šo te, kad viņš tur, ja neizņems tās personas, viņš neatbalstīs sankcijas. Pēc telefona zvana ar Marko Rubio, tātad ASV valsts sekretāru, ārlietu ministru, viņš šo savu uzstāju noņēma no dienas kārtības un atbalstīja sankcijas. Līdz ar to te arī parādās tā tēze, ko Orbāns mēģina pasniegt šeit Eiropas pilsoņiem, ka viņš ir tā pagarinātā Trumpa administrācijas roka Eiropā, tas galvenais sarunvedējs. Nē. Orbāns nav čoms Trumpa administrācijai, kas ir labi. Tas nozīmē, ka viņi arī izprot, kāds frukts ir Orbāns. Jo tomēr viņa darbība nav konsekventa. Konsekventi viņi ir tādi, sabotēt Eiropas Savienības vienotību, censties sabotēt, paldies Dievam, viņam to nav izdevies izdarīt. Tajā pat laikā ēst no Pekinas rokas, no Maskavas rokas, un nešaubos, vai arī Trumpa administrācijā to saskata kā tādu ilgtermiņu vispār partneru, uz kuru tā varētu arī paļauties. Līdz ar to, vēl joprojām atkal ir jautājums par balsstiesību apturēšanu Ungārijai. Tagad izskan citi jautājumi, kur Ungārija ir pateikusi, ka bloķēs. Tas ir tātad militārais finansējuma atbalsts Ukrainai, 40 miljardi, ko mēģina Eiropas Savienība tagad pieņemt lēmumu. Viņš ir atklāti pateicis neko nekādā veidā, nekādā apjomā. Otra lieta, kur Orbāns bloķē, ir uzsākt iestāšanās sarunas ar Ukrainu. Tā ir vēl viena būtiska sadaļa. Te Eiropas parlamentā pieaug tāda vismaz izpratne, ka kādā brīdī mērā apjomā būtu jāvirzās uz šo balsstiesību apturēšanu. Bet es pieļauju, ka ir daudz valsts, kas minstinās par to
Politisko konsekvenci, kas šādai rīcībai var būt, kas var radīt lielu samilzumu pašā Eiropas Savienībā ilgtermiņā. Ungārija tagad ir nepaklausīgā, būs vēl kaut kāda, ka šis būs kaut kāds mehānisms, kā tagad kaut kā vērst. Tā ir vienmēr tāda atruna, ka nedarīt neko. Bet es domāju, ka ir jāuzstāj. Ir dažādi absurdi paziņojumi, kas nepalīdz gan virzīties uz šo te, kas būtu Ukrainas redzējumā uz mieru, ilgspējīgu mieru. Kaut arī šīs dienas absurdais paziņojums no Beļģijas premjerministra, kur ir aicinājumi ar vien vairāk un vairāk no Eiropas parlamenta, bet tā situācija nobriest, ka arī varētu virzīties uz iesaldēto līdzekļu Krievijas konfiskāciju. Te jau mēs iepriekš runājām, ka tā lielākā daļa iesaldēto līdzekļu Krievijas atrodas Beļģijas karalistē. Turpat 200 miljardi. Ko šodien premjerministrs paziņo, ka līdzekļu konfiskācija būtu līdzvērtīga kara pieteikumam. Vēl vairāk spēlēt Kremļa stabulē un vēstījumos un tajos viņa naratīvos, ko viņi mēģina veidot, ir grūti vēl jāiedomājas. Tas ir atkal Kremlis var uzgavilēt, šo viņi izmantos, citēs Beļģijas premjeru. Jā, tā kā ir daudz. Varbūt, ko es varētu skaidrot, ka tomēr tas, kas ir noticis pagājušo gadu, aizvadītais gads bija super vēlēšanu gads. Eiropā, pasaulē ir nākuši spēlētāji, kas varbūt līdz šim nav uzņēmušies kaut kādu atbildību vai vismaz konsekventu rīcību, iepald iekšā tagad šajā situācijā. Tas, kas ir runāts gadiem, un mēnešiem viņi praktiski to pasniedz. Sāksim no 0 punkta. Vismazai. Atkal sāksim šo riņķa, danci un tā tālāk. Jo būtiski ir pat šiem pašiem iesaldētiem līdzekļiem. Ja konfiskācija ir kara pieteikums, pat iesaldēšana tad nav kara pieteikums. Kur ir atšķirība? Tas principā tas pats. Tas ir absolūti tas pats, jo daudz teiks, tur ir jāskatās no starptautiskajām tiesībām, regulējumiem. Arī iesaldēšana nevienā starptautiskajā regulējumā nav tāda pieļaujama forma. Un starp citu mēs zinām, ka visas arī sankcijas, ko pieņem Eiropas Savienība, ik viens var pārsūdzēt. Un to arī oligarhi dara. Mēģina ar dažādām tiesām, mēģina pierādīt, ka tas ir pretiesisku un kā tik vēl nē. Bet, ja mūs grib paralizēt ar šādu darbību, tad šādi izteicieni tikai un vienīgi veicina to. Par Maskavas un Trumpa sarunām par ilgspējīgu mieru noslēgšanu ar Ukrainas un Krievijas konfliktiem. Jā. Mēs dzirdam vienlaicīgi, ka visticamākais, tiksim tā, gaitiņos runāja, ka Putins noteikti prasa teritorijas, atdot. Bet vienlaicīgi ASV senātā ir iesniegt kas viņš saucās likumprojekts par Ukrainas okupēto teritoriju neatzīšanu. Jā, es saprotu, tā ir rezolūcija, un tas ir kongress. Un, izskan daudz, kur arvien vairāk šie potenciālie scenāriji, kur ir spiediens uz Ukrainu, no ASV puses, tajā skaitā es tad nerunāju Krieviju, nekāds spiediens no Krievijas. Ukraiņi ar viņiem karo un cīnīsies. Bet ka kaut kādā mērā ir jābūt Ukrainai gatavai atteikties no pagaidu okupētajām teritorijām, Zaporiža, Doņeska, Hersona, Krima, tajā skaitā. Ukraina, paldies Dievam, tur stāja un nekādas teritoriālās upurēšana netiks dot, jo tā absolūti te ir tas princips, kas vismaz demokrātiskai pasaules daļai ir jāpieturas ļoti stingri, jo savādāk sabruks ļoti daudz pasaules tās noteikumos balstītās kārtības, ka agresors tiek apbalvots. Praktiski, miers, bet agresijas rezultātā ir iegūtas teritorijas no suverēnas valsts. Kāpēc tāda deklarācija ir svarīga? Šeit ir pāris atkāpes un par šo konkrēto
rezolūcija kongresā. Te es varu minēt, ir mana ar tavu darbu arī pielikta. Tās kājas aug šai rezolūcijai no Mīnhenes konferences, kurā es arī piedalījos šajā konferencē. Skaidrs, bija paneļa diskusijas daudz, kuras es, diemžēl, vai par laimi īpaši neapmeklēju, bet es vairāk fokusējos uz divpusējām sanāksmēm tieši ar ASV delegāciju pārstāvjiem, gan no kongresa, gan no senāta. Mēģinot gan saprast, kāds ir mikroklimats pašā kongresā attiecībā uz Krievijas agresiju Ukrainā, kur mēs stāvam, kāds ir transatlantiskās attiecības. Vairākās no šīm sanāksmēm, tieši vienā konkrētā republikāns Fitzpatrick kongresmenis, es viņam minēju, arī jau Mīnhenes konferences ietvaros izskanēja šo te, ka vajadzētu, caur puķiem teikt, ka Ukrainai jābūt gatavai upurēt tur teritorijas un tā, lai varētu virzīties uz to ilgstošo mieru. Un es kongresa pārstāvam minēju, ka šis absolūti nav pieļaujams, kā es jau minēju iepriekš tos argumentus, jo tad sabrūk. Jā. Visa tā kārtība, un tas iedrošina potenciālos nākotnes agresorus, kur nav jāskatās tālu. Ir arī viena liela valsts, kas skatās uz vienu konkrētu teritoriju iekļaušanu. Un, minēja mūsu Baltijas valstu pieredzi, 1940. gada Samers-Velsa deklarācija, kuru arī tajā laikā droši vien daudz teiks, tā bija tajā brīdī droši vien, kaut kāda rezolūcija pieņēmuši. Un tā bija par Baltijas valstu okupācijas neatzīšanu. Prasīja mums vairāk kā 50 gadus, bet mēs savu neatkarību atguvām, un es teikšu, godīgi, pajautājiet tā laika politiķiem, gan Latvijā, gan arī otrpus Atlantijas okeānam, kādu lomu spēlē šī deklarācija. Visi teiks, tā ir būtiska, tā bija kontinuitāte konkrētai ASV politikai, uz kuras pamata mums bija daudz vieglāk argumentēt arī par mūsu neatkarības kontinuitāti. Daudz jau saka, kad mūsu otrā republika, dažs labs arī šāda lieta. Ir rietumos politiķi, kas vēl joprojām. Es vienmēr viņus korģēju. Nav nekāda otrā republika tam līdzīga. Mēs esam bijuši okupēti, bet mēs vienmēr esam saglabājuši savu de jure arī ārpus Latvijas, esot mūsu arī pārstāvjiem sūtniecībām ASV, Lielbritānijā tajā skaitā. Un atgriežoties tā būtiskā pie kongresmeņa, es teicu, ka nesoties to, kas var būt administrācijā par Baltijā namā, par vējiem, pūšu un kādas, kongress ir augstākais likumdevējs ASV ar senātu. Īstenībā, ir prezidents, bet arī prezidentam izdodot executive orders, tas daudz jādabūja arī apstiprinājumu kongresā. Un ka būtu jāvirzās ar rezolūciju, tieši līdzīgi kā Baltijas valstīm par neatzīšanu, nekādā veidā, nekādā mērā, vienalga kāds ir tas miera arī risinājums. Un, ko es saņēmu atbildi. Tā bija sestdiena, kad mēs runājām, un no kongresmeņa es saņēmu tā, ka es pirmdien esmu atpakaļ Vašingtonā, ja tu vari atsūtīt draftu, ok. Mājas darbu izdarīju, drafts nosūtīts, un es esmu priecīgs, ka kongresmenis ir dabūjis to saucamo bipartisan, kas nozīmē abi politiskie flangi no abām, no demokrātiem, no republikāņiem un vadošie. Tie nav kaut kādi maga vai vēl kaut kādi, bet vadošie kongresa pārstāvi ir parakstījuši rezolūciju iesniegšanu viņu kongresā uz balsojumu. Protams, es gaidu tagad, ka tas nonāks tieši darba kārtībā un tiks likts uz balsojumu. Tas, protams, to neviens nevar ietekmēt kā tikai paši kongresmeņi un kongresa iekšēnē. Bet tas ir tāds sausais atlikums, ka daudz arī es atminos, ka liku ieraksts atskatu, ko Mīnhenes konferencēm daudz saka, kaut klubiņš visi gudri kaut ko parunā. Nē, ir šādas lietas, kuras, protams, tu Mīnhenē var likt iestrādi, bet pēc tam strādāt, un kur ir kaut kāds sausais atlikums. Un es pieļauju, ka ir vairākas tās iniciatīvas. Ļoti ceru, ka ASV kongress šādi pieņems. Eiropas parlaments ir pieņēmis. Vēl nesenajā
Strasbūras sesijā tieši rezolūcija par Ukrainu. Arī vēlreiz atkārtot, nekādā veidā, nekādā apmērā netiks atzītas okupētās teritorijas par Krievijas federācijas teritorijām. Okay. Paldies. Man tev tāds vēl viens par EP jautājums Eiropas parlamenta. Tu šonedēļ biji Čīlē. Jā, tas bija garš ceļš. Kādā kontekstā, kāpēc tev bija jādodas vizītē uz Čīli? Jā, Eiropas parlamentā es tātad esmu, kā tas ir, pilntiesīgs komitejas loceklis, pilntiesīgs, tā, jo ir tie aizvietotāji, bet esmu pilntiesīgs tieši ārlietu un starptautiskās tirdzniecības. Un Čīle vispār, lai arī viņi atrodas mežonīgi tālu, ir viena no tām Latvijas-Amerikas valstīm, kur Eiropas Savienībai ir visilgākā sadarbība, īstenībā no 1960. gadiem ir asociācijas līgums, tagad jaunākie līgumi ir ietver sadarbības līgums, kas jau ir politiskā dimensija, kur mēs sadarbojamies ne tikai klasiskajos tirdzniecības jautājumos, bet aizējām, pieņemsim, tie paši tās, kas ir cilvēktiesības, demokrātija, likuma vara, tajos aspektos jau sadarbojamies. Un tam papildus ir, kamēr tas framework agreement, kā viņi sauc, tiek ratificēts dalībvalstīs, ir pagaidu tirdzniecības līgums. Tā kā es starptautiskās tirdzniecības komitejā, tad tā bija šajā sasaukumā pirmā Eiropas parlamenta delegācija Čīli vizīte, kuras ietvaros viesojāmies Santiago. Un ne tikai lai pārunātu, bet identificētu, kā mēs varētu pātrināt šos ekonomiskos tirdzniecības kontaktus un dot iespēju abiem, gan Čīles, gan arī Eiropas Savienības vidējiem mazajiem uzņēmumiem, tajā skaitā jaunas eksporta iespējas, tirdzniecības iespējas. Un, jāsaka, ka Eiropas Savienība ir procesā ar ļoti plašu šo sadarbības līgumu noslēgšanu ar vairākām Latvijas-Amerikas valstīm. Čīle ir viena no tām, bet ir Mercosur, kur ietilpst 4 – Paragvaja, Urugvaja, Argentīna un Brazīlija. Vēl mums ir ar Meksiku arī. Un tas ir liels tirgus. Kopskaitā tie ir apsolvieni vairāk kā 300 miljoni iedzīvotāji ar augošām ekonomikām. Tajā skaitā, jo mēs mūsu platumgrādos maz ko zinām, kas Latvijā-Amerikā notiek un kur vēl Čīlē. Bet Čīle, man pa pārsteigumu, es esmu bijis citās Latvijas-Amerikas valstīs, bet Čīle man atstāja iespēju, tā ir eiropeiskākā Latvijas-Amerikas valsts. Gan no tāda prāta stāvokļa, iedzīvotājiem, tas arī vēsturiski izskaidrojams, ir diezgan liels komunas no Eiropas Savienības dalību valstīm, kas tur ir vēsturiski pārcēlušās un dzīvo. Bet Čīle ir būtisks partners Eiropas Savienībai, tīpaši šajos ģeopolitiskajos apstākļos, ka Eiropas Savienība meklē noturīgus starptautiskos partnerus, kuri ir balstīti tajās vērtībās, ko mēs teicamies aizstāvam un uzturam. Būtisks ir, pieņemsim, tie retie ieži. Mēs runājam par litiju un kaparu. Un litija gadījumā Čīle nodrošina 24% no pasaules. No globālā? Jā, no globālā 24%. Kapars ir vēl vairāk. Mēs redzam, Eiropas Savienība cenšas atjaunot visu arī aizsardzības industriju. Tajā skaitā būs izejuma materiāli nepieciešami. Absolūti. Kur labāk skatīties, ja mēs skatāmies uz valstīm, kurās jau ir labas partnerības, kuras ir balstītas kopīgās vērtībās. Šīs vizītes ietvaros tas bija galvenais akcents. Un, protams, arī vērst uzmanības to, ka Čīlei, ņemot vērā viņas ģeogrāfisko atrašanās vietu, viņa, piemēram, no enerģētikas viedokļa vispār ir sala. Viss caur robeža ir Andu kalni, savienojamība ar blakus valstīm, vai tā būtu Argentīna vai Peru, ir praktiski nav. Viņai jābūt pašpietiekamiem. Protams, viņi skatās uz investīciju piesaisti. Viņi ļoti advancēti zaļās hidroenerģijas ražošanā, izveidē.
kas ir liela potenciāla. Nu, protams, vēja turbīnas. Nu, Čīle ir zinām, kā ja saka, Liepāja ir vēja pilsēta, tad Čīle ir vēja lielvalsts. Nu, jā, un kādā veidā ne tikai jau būvēt šos, bet kā attīstīt šo tehnoloģiju, viņai dabai saudzīgāka, nenodara postījumu. Nu, mēs zinām, šīs debatas Latvijā vēja parku, tur viens grib uzcelt, otrs, ko tas viss saistās. Nu, jā, un Čīles pozīcija, var viņu saprast, ir neitrāli, bet balstīta principos. Tā teiksim. Un šeit es būtiski uzsveru, ka Čīle ir konsekventi atbalstījusi visas rezolūcijas, kas saistās ar atbalstu Ukrainai un Krievijas agresijas nosodīšanu. Tas ir būtiski. Un ne tikai atbalstījuši ANO ģenerālajā asamblējā, bet Čīle ir sniegusi un sniedz humanitāro atbalstu Ukrainai. Tā kā to nevajadzētu uztvert kā pašsaprotamu lietu. Tomēr tas ir pilnīgi cits konteksts, pilnīgi citā hemisfērā zemeslodes, bet viņi saprot, kāds apdraudējums ir no Krievijas gan Ukrainai, gan Eiropai, bet arī starptautiskajai noteikumos balstītajai kārtībai. To sakot, protams, viņi mēģina diversificēt savu enerģētikas tirgu, investīciju tirgu. Jā, ir ASV, ir Eiropas, bet ir arī Ķīnas pieaugošās investīcijas. Ķīna ir galvenais tirdzniecības partners Čīlei. Eiropa ir 3. vietā un ASV ir 2. vietā. Turpretim Čīle Eiropas Savienībai ir 5. vietā visām Latīņamerikas valstīm. Nu, līdz ar to tas uzstādījums, mēs tā politiski vienojāmies par ambīciju, ka šajā sasaukumā Eiropas parlaments, ka mēs strādāsim tajā virzienā, lai Čīle kļūtu vismaz par top 3 tirdzniecības partneri Eiropas Savienībai Latīņamerikā un lai Eiropas Savienība kļūtu par top 1 tirdzniecības partneri Čīlei. Tā kā es te varētu daudz stāstīt, es mēģinu sniegt savus atskatus sociālajos tīklos. Tie, kas grib, piesakojieties līdzi detalizētāk, jau var skaidrot. Bet šādas partnerības ir īpaši šajos sarežģītajos laikos Eiropas Savienībai ir ļoti no svara. Labi, paldies. Tiekamies pēc nedēļas. Tiekamies.